Labdien! Šodien mēs palasīsim vismīļākās pasakas. Pirmā pasaka – Lapsa un siers. Reiz lidoja vārna un piepeši ieraudzīja kādā setā uz palodzes noliktu sieru. Tas kaltējās saulē, tik skaisti dzeltens, tik gardi smaržojošs. Pielidoja vārna pie siera, caps, un nesknabīja turētama. Aizlidoja uz mežmalu, nolaidās Bērzā zarā un jau gatavojas uzkost. Te, kur bijusi, kur nebijusi, no meža iznāca Lapsa. Viņa pamanīja sieru un pacelusi galvu uz augšu, ieurbās tajā ar karām acīm. Rudaisti tā sakārojās sieru. Kā pats sieklis saka tecēt, bet kā gan tu aizsniegsi tik augstu tupošu vārnu? Tomēr Lapsa nebūtu Lapsa, ja tuliņ neizdomātu, ko darīt, tāpēc saka saltā balsiņa likšķēt. Sveika, vārniņa, laba sīviņa, kā tev klājās, kā labi iet? Vārna tup un knabi vaļa nevar. Skaidrs taču, paversi knabi, siers izkritīs, nav jau muļķe. Bet Lapsa vēl mīlīgāka balstiņā. Turpina runājamo. Cik gan tu skaista, vārniņa sīviņa, tādu skaistuli vēl nekād nebiju redzējusi. To spalvu daiļumu, astes platumu, astiņu mirdzumu, iztaputnu karaliene. Vārna galvu grozīja, acis mirkšķināja, apmierināta, bet ne vārda nesaka. Tikmēr Lapsa turpina savu sakamo. Ja tu tik skaista esi, vārniņa sīviņa, tad jau tava balss noteikti arī ir ļoti skaista. Droši vien viskaistākā no visiem putniem. Tādi dziesminieki kā lakstigala vai straste un ne tuvu nestāv. Esi tik laba, nodziedi kaut vienu pantiņu. Gribu paklausīties tavu brīnišķīgo balsi. Atmaiga vārnai sirds tādos vārdos klausoties, aizmirsās, ka knabi tur sieru. Tad, kā iebrēcās platu muti, kar, siers pļakš un izkrita. Ak, vai! Lapsai to tik vien vajadzēja. Pēcira rudasti sieru, aizjoza uz mežu, atlaidāja zem krūmēm un to gardu mutē apēda, bet vārna tā arī palika ar vaļā muti. Beigas. Un kurš klausījās, ir liels malacis. Uzticaties tikai saviem pašiem tuvākiem. Atā!